Rucava ir viens no bagātākajiem etnogrāfiskajiem novadiem Latvijā. Paudžu paudzēs mantotās tradīcijas te tiek turētas augstā godā un cieņā. Rucavniece Mirdza Ārenta ir viena no tām, kas pazīstam gan kā čakla krāšņo cimdu un zeķu adītāja, gan Rucavas baltā sviesta meistare. Viņa allaš, gluži kā labais gariņš, ir klāt ar savu padomu vai prasmīgajām rokām visos Rucavas sievu un tradīciju kluba saietos. Es atnesu mirdziņā ir upjas maizes kukulīti. Es atnesu mirdziņā ir upjas maizes kukulīti. Lai tā auga stipra liela, puišiem ceļu negriezīsi. Lai tā auga stipra, puišiem ceļu negriezīsi. Par nopelniem Rucavas tradīciju saglabāšanā Mirdza savā 80 gadu jubilejā tika apdvieļota, kas ir augstākais novērtējums pēc senām tradīcijām. Dziedātāji, dušīgi un vārdu teicēji, tad mēs tevi arī tad tu esi nopelnījusi, kā kārtīga diža Rucavas sieva, lai tevi apdvieļo. Par Mirdzu var stāstīt ar lielu prieku un ar tādu siltumu sirdī un mīļumu, jo Mirdze ir te mums, Rucavas sievām un zvanītājiem, nodevusi daudzus gadus. Pats sākums, kā mēs, jāsaka tā, kā mēs ar Mirdzi izveidojām Rucavas tradīciju klubu. Vienkārši Mirdza un Olga Dūrei mūsu priekšdziedātāji. Tā vēsture sākās ar 3x3 nometni, to pašu pirmo, kas bija Rucavā. Un Mirdze jau mums ir tā pamatsieva no pašiem pirmsākumiem. Un tā laimīgā sakritība ir vienmēr bijis, ka viņi ir atsaucīgi, un tas, ka viņi dzīvo tepat blakus zvanītājiem, kā pie Mirdzes arī ļoti daudz arī skolotāju nakšņoju un Velta Stepko, kas mums mācīja sākotnēji gan aust, gan adīt. Un es vēl atceros, ka Mirdziņa teica, nē, man pietiek, es ar pāris krāsiņām, kur tur tik daudz, tur tie visi diegi un visas tās dzīves, es mans acis neredz, es tur tā nevarēšu. Un nepagāja nemaz ilgs laiks, laikam skolotāja bija laba, skolotāja dzīvē, nē, Mirdziņa, tur vēl tā vai tā. Un nu, Mirdzi ir, laikam nav tādi Rucavas cimdu raksti, kas nav izadīti, te gan laikam neviens patreiz nav no cimdiem, jo Mirdze, ko visus cimdus, ko Mirdze uzadīja, tie visi tika ātri vien pārdoti un ļoti lieli interesi, jo Mirdze tiešām ļoti skaistus rakstus adīja. Un tāpat zeķītes tur ir vēl kāda vai nav? Nē, tās krāsainās. Tās krāsainās. Ar tiem krāsainiem rakstīm, jā, tās ceļa zeķītsīsās, tās arī tika daudz sādīts. Un tad jau pašos pirmsākumos Mirdzi jau mums te bija tas labais gariņš, nu, var teikt, zvanītāja saimniecu mājas gariņš, kā es saku, tā arī bija, ka vienmēr ne nu kāds lika te nākt un kopt, bet Mirdze vienmēr atrada laiku un tāpat kādas jau mums sākumā nemaz tā nebija iekopt, ne tādas dobas, bet cik tā dobīt bija, tik santenītes bija iesēts, nes pa kuru laiku rudenī viņas bija. Nu, viņi tās zvanītājs vienmēr uztvērs, nu, tā kā savu, un tiešām mēs arī jutām Mirdzi tā kā saimniec. Pa Mirdzi vispār var pabrīnīties, jo viņa vēl joprojām pie mājas, viņai ir skaists, labi kopts dārziņš, un tajā dārziņā viss kaut kas aug, ja mums pašiem kaut kas neizaug, vai tur skābeņu zupai vajag skābenes, vai atkal kādu dilli vai loku, kur kādam citam vai nu vēl nav iesēts, vai atkal jau ir tur, nu, jau vai noēs, vai kas, var aiziet pie Mirdzes. Puķīti vajag kādu apsveikt vajag.
Mirdzē ir viss kaut kas, viņai ir lilijas, viņai ir rozes, viņai ir gladiolas, ko tikai vajag. Mirdzī, kā tas ir sanācis, ka tev ir viss? Kā tas ir? Ka darbojas, tad ir. Un citiem tik nav laika, un laika nav, un arī nekā nav ko redzēt. Bet, un tāpēc par to var tā pabrīnīties, ka... Nu, kā var atrast to laiku, kad ir mājās tas dārziņš un, nu, lai jau gan, kā saka, pensionārs, bet mirdz jau arī tāpat pie saviem mazbērniem un pie bērniem tāpat arī jāaiziet un, nu, taču nav jau tā, kad ir viena tikai. Ir taču ko darīt visu ir, laiku, ir, ko, ne? Ir ko darīt. Un... Kā šobrīd ar cimdiem, zeķiem? Nē, advais. Sirdi nejaun vai sadīt. Praktiski jau laikam pirmo gadu mirdziņu, vai ne? Jā, visu laiku jau tika adīts, cik visu tik vien var. Tā pārņēma rau meita Vilmā, darēc. Mm-hmm. Es Vilmai teicu, nu tu arī var sākt adīt. Es lai tādu sadītu nekad tādu. Nu re? Un liktenis piespēlēja, kad naudiņas bija maz un sāka tik adīt, un viņas pasties... Sāka ar tām mežiņa zeķītēm, laikam tās viņai sākumā, nu tā labāk padevās. Sāka adīt cimdus, redz, un tek tā tik smuki cimdi rau. Meistarība rokā. Jā. Nu, cik ātrā laikā var nodīt šādu cimdu pāri? Nu, profesionāls adītājs. Ka nav tāds sarežģīts raksts. Nu, dienā jau vienu var nodīt, ja tā piespiegrās. Vienu cimdu ja pāri? Nē, vienu to cimdu. Adīt jau mamma iemācīja jau ar mazu meiteni adīt, to parasto jau adīja visas zeķis un cimdas, bet nu, tādus rakstus tā jau, ka es atnācu redzi Rucavā, ka Sandra atvēra visu tev, un skolātāji pie manis gulēja, ka viņi te mācīja visus. Viņi teica, un to vajag pamācīties, un to, un tā es sāku. Ir ar saskaitīt, cik to cimdu zeķu nodīdz? Ka viens man to būtu pateicis, ka vajag skaitīt, tad būtu bijis interesanti tā zināt, bet tā tik viss ir sāk radīt, un tā tie gadi ir aizgājuši, es nezinu, vairākos simtos vajag būt, es tā domāju. Parasti vadot arī tajā cimdā vai zeķē ieliek savas labās domas un vēlmes. Tā ir? Tā jau ir, jā. Katrs domā tas labās domas, kad āda neko slikti nedomā. Uzdziedat ar kādu dziesmiņu? Nē, es neesmu dziedātājs. Neesmu dziedātājs. Cita saka, es sēdēju un visu laiku uz to vienu cimdu skatījos. Un es tikai domāju, ka cits nepaņēm to cimdu pāri. Man ir tā bijis cilvēks, tas teikt, kā piecēlās tāpēc tā cimdu pāri tuliņu prom. Jā, viņš ir priekšā stāv. Jā, šis laika priecājies. Redz, tas ir daudz, ka var sagādāt citiem priekšiem priekšiem. Jā, priec, tad mēs noprasām, uz kurieni tad ceļo, un tad mūs pasaka, vai visi, kur tik, uz kur tik, uz kādam valstīm, ka mēs noprasām, kur tad, uz kurieni ceļos. Tā kā Rucava rullē. Jā. Smagā darbā strādājot par slaucēju kolhozā aizritējas Mirdzes Ārentas mūš. Izaudzināti 5 bērni, tagad prieks par kuplo bērnu, mazbērnu un mazmazbērnu pulciņu. Pirmo gadu veselības dēļ piemalas metusi adīšanu, bet balto sviestu vēl aizvien nākoties kult itin bieži. Īpaši uz svētkiem vai ierādot sanās receptes pagatavošanas prasmes, gan meistarklasēs, gan individuāli. Tev ūdens jāpieliek klāt? Nē. Tā rodas jauns receptes. Maisti pamaisīšu bišķi, man tagad es tikko izrunu. Riteņi brauc. Are you speaking in English, in Latvian? In English. Bā,
Govīti katrā mājā bija. Tajā veikalos nekas nebija tāds, ka tā šodien pīlis. Cilvēki pārgā no darba vakarā un uzliek kartupeļus vārī, tulīt sataisīja sviestu un paēda viss. Bet tās prasmīgās rokas vajag īstenībā. Nu, bet, kad cilvēks pienu, un ko viņš nepadara? Viņš visu kaut ko padara. Tik vajag pierast. Vajag akal kaut kur braukt, akal bļodas jāsataisa ir. Ciemos aizved kukuļā. Te ir viesi nāk, pasūta. Tad jau bieži sanāk gatavot sviestu šo. Bieži. Rokas nepiekūst? Nedrīkst piekūst. Jāņos, jā, Sandra pa 10 litriem krējuma liek man sataisīt sviestā. Tad gan vajag pamatīgu laiku un spēku visi, un izturību. Visa diena paiet, kamēr tāda būna gatava. Visa diena paiet. Bet pie tevis jau arī te brauc un prasa tās receptes un skatās un mācās to sviestu gatavot. Nu, brauc un, ka viens man pateikt un piezvanīt, jā, man sanāca un es taisu, bet neviens man nekādu ziņu nedod, kas ir bijis pie manis un mācījies. Gribētu intereses pēc zināt. Tu kā nevar zināt, vai sanāk vai nesanāk, jā, vai ne? Jā, tiešām. Neviens nav atrādījis. Nav atvedis un parādījis redzes, ka man sanāca un es uztaisīju. Māri Solti atveda no Rīgas tādu šepavāru. Un tik cilvēks cītīgi stēdēja klāt un mācījās. Un, bet, ka viņš man redzēja dotu ziņu, saka, ka jā, man sanāca, es taisu. Bet neviens man ziņu nedod. Ja dotu ziņu, kurā restorānā Rīgā to visu jā, es aizbrauktu un pagāršotu. Rucavas balto sviestu vēl joprojām gatavo vai katrā mājā, savulaik pieticīgais zemnieku pavalks nu iecelts goda kārtā un kļuvis par Rucavas atpazīstamības zīmi. Šobrīd rucavnieki ķērušies pie nopietna darba, lai to iekļautu Eiropas Savienības Nacionālo produktu reģistrā. Cenšamies tā, lai viņš būtu, lai palikt tai Rucavai. Lai tā Rucava varētu lepoties, ka viņai ir tāds baltais sviests. Un tur būs rūgušpiens beigās, te mēs ieliesim ūdinīti, un te mēs taisīsim, un te, no tā, te mums ir krejumiņš, te mēs ieliksim krejumiņu. Kas tas ir pa krejumiņu? No lauku krejumiņš. Cik tur ir to procentu? Nemāku pateikt. Bet nu tāds kārtīgs, jā? Nu kārtīgs. Jābūt kārtīgam lauku krejumam. Tik no kārtīgu lauku krējumu var uztaisīt balto sviestu? Kā redzams, jā. Nu, tad labi, kas tad mums ir jādara? Nu, kas tam mums ir jādara? Nu, tad liesim to ūdeni iekšā te bļodā, te lielajā bļodā. Un tad sāksim kaut ko. Sauksim kaut ko darīt. Un tā bļodā. Ūdenis ieliec, nu tagad mums vajag to krējumu pārskarotītas ielikt. Un tad vienīgā maisīšana. Jāmaisa un jāskatās, kā viņš veidosies. Un kā viņam sāks veidoties bišķi paniņas nost, tad mēs liksim viņu sildīt. Nepārtraukti jāmaisa ir. Bez maisīšanas nekas nenotiek. Pats no sevis nekas netiek. Kāpēc divas karotītes tieši jāņem? Var arī četras ņemt vai sešas? Ja grib maisa, ja nevar vairāk samaisa. Nevar jau tā ir rokā vairāk pat saņemt. Noturēt. Labāk par divām karotītēm, jā. Man nav pierasts, man kreisā roka nekalpo tā, kā vajadzētu, abas uzreiz. Tā tik muzikanti spēlē ar divām rokām, es nevaru ar divām rokām spēlēt. Man jāspēlē ar vienu roku. Te kā jau paliek labāks, jau tāds biezāks. Nu jau redz, kaut kas sāk bišķi veidoties.
Mēģināsim drusku viņu pasildīt. Daudz jau daudzi nevar, ka viņš izkust, viņš ar nedrīkst. Viņam drusku jāpakūst ir. Un jāsaiet tādā viendabīgā masā. Tad atkal jāsildi. Būs atkal jāsildi, jā. Bet kā var zināt, kurā brīdī jāsildi? Jā, nu, tas ir pašam jāvēro un jāskatās. Tāda recepta uzrakstīt jau nav. To pēc sajūtām? Pēc izjūtas? Tiešām pēc sajūtām, jā. Tu pieredzē lielai jābūt. Nu, tiešām, ka pieredzē jābūt. Bez pieredzes nekas nav. Nu, tāds viņš izskatās, ka viņš paliek tāds tā kā krūpains drusku, ka viņš sāks uz paniņas ņem iet nost, tā viņš atkal drusku jāpasildi ir. Un sildot arī jāmaisa? Jāmaisa, jāmaisa. Daudz jau atkal nedrīkst sildīt, ja viņš izkusīs pa daudz, tad atkal nebūs riktīga. Nē, redz, nu jau sāk veidoties, redz, viņam jāpa, tā kā viņš tā velks, ko, tā uz putukrējumu tā, tādā viendābīgā maskā viņam jāsaiet ir. Jau, tagad viņam šitādā viņam valkam jābūt ir. No tas, no tā sāk tā gala, kamēr. Un varēs turpināt tā kā likt krējumu klāt un turpināt tā kā maisīt. Un, tā, tagad atkal nu, jā, krējums jālās. Nu, jā. Papildināsim atkal. Un tad, kad ieliek, tad jau atkal tūlīt jāpasildi ir. Valks, tādam valkam viņam jābūt ir. Un tā turpināsim atkal. Mirdzīt, cik gadus tu jau šī tādu sīkotājies? Cik gadus? Neviens jau nelika pierakstīt to gadu, kad sāk. Pieredzējusi jau paņēma no mammas. Kadreiz mamma taisīja. Un meite nekad bija. Bet tad jau nerūpēja. Ka vajag taisīt, ka mamma bija, ka mamma vairs nebija, ka sāka savu dzīvē. Tad kadreiz uztaisīja. Un te Sandra kā sāka dārboties rau. Tā viņa mums atklāja tādu un tā viņa turpināja. Nu, tā mēs liekam viņam klāt rūgušu pienu. Beigās, ka jau tā porcija ir domāta. Un cik daudz to rūgušu pienu? Nu, tas ir uz acu mēra arī. Un tagad viņš atkal jāiemaisa. Ko tas rūkšu piens dod to specifisko garšu? Cits jau lej saldavu pienu, bet tā jau viņam nav tāda laba tā garša. Man jau garšo var labāk, ka viņam ir tas rūkšu piens. Un atkal bija jāsild. Un atkal bija jāsild, lai viņš iemaisās. Paliek atkal viendabīga masa. Nu jau sāk pazust mūsu rūgušu piens. Iemaisījās. Es tādu viendabīgā masā jāsaiet visam. Ņemam sālīti. Nu, sālīti ir pēc... Tā krietni, jā. Nu, pak... Uz acu mēri jau...
jābērī ir un pagāršo akal, ja, ja grib kreptīgāk. Un kārtīgāk akal izmaisā. Man jau iet uz to pusi. To pusi? Jā, man jau iet uz to pusi. Jums iet uz otru pusi. Bet kā ir? Visi var iemācīties to balto sirdi? Nu, bet kāpēc nē? Bet ir kam sanāk, un gan ir kam nesanāk, gan jau ka. Es domāju, kas, kam ir interesi, tam sanāks vienmēr. Bet ir jau dievdots talants arī. Bez talanta nekas nav. Tur bez talanta jau nekas nav. Es arī pakulu balto sviestu. Nu, pieskāroši brīnumam. Nu, ļoti jauki. Nu, ļoti jauki. Bet tagad bija tas īpašais, kā tur uzliekt uz sviestu. Jā, nu, tas īpašais, jā. Pirmāk uzliekam te vidiņo tā smuka. Un tad mēs liekam tā. Tā apkārt. Tagad tādu puķi? Tagad tādu puķi veidām, jā. Tā. Tā dirspīlu neliec. Nu. Liec tai vidū. Jā, man. Tā nedrīkst kariot vērst apkārt. Jā, tā vajag likt kavi slīd ārā. Šitāds apakaļ. Redz, nē, paga. Tas viss ir nodir. Tas, jā. Tas viss ir nodir. Šitā te? Kā jādara? No malas uz vidu. Ši. Lidzi? Jā, ieslīdzi. Lūdzu salgajā, ka lai viņi mēģina nākošu. Nu, tā. Es to nezināju. Ne, tā jau skatoties, nevar iemācīties. Ne, velc, tā velc, sakarot uz savu, tā. Uz augšu. Uz augšu. No malas uz to vidu cīti, lai uz tā vidu virsū. Zemāk tu roku laid, lai viņš jau tā slīd laukā. Ir pilnīgi interesanti šitais jau paliek. Akal tik augsts ceļ to roku. Akal zemāk jāliek tā roka. Nu, jā, Vai viņš krīt laukā. Man beigās sanāks arī. Nu, pēc ne. Tas taču ir meistarklāsts. Jo vien tā, tālāk jau labāk. Eh? Un tā pavirs. Nu, tas būtu viss. Tagad mēs varam nodekorēt. Tagad mēs varam... Katram pēc savā uzskatiem. Vasarī, ka dillītes, vai lociņus, vai diļu zariņus kaut ko. Nu, ko jau kurš vēlās. Un tad ēd to sviestu rupmaizi, rudzumaizi kārtību, ir kartupeli? Kā, nu, kurš gribās. Var ēst ir maizīti, vai ar kartupeli. Nu. Vai karotēm tāpat? Jā, kāpēc ne. Nu, lūdzu. Skaidrīte, tagad tu demonstrāk. No, Viena no Mirdzas ārentas meitām Skaidrīte ir pati greznākā, jeb pati gražākā un pamanāmākā starp krāšņiem rucelniecēm. Seno tradīciju apzināšana, to turpināšana un kārtīgs saimnieces gars, tas viss esot no mammas, arī no darbošanās tradīciju klubā. Kas tur tik lielu gabalu apēdīs. Tur vēl lociņi vai pa virsu. Tur vēl jodiņi vēl lociņas pa virsu. Cik gārši. Ar karotēm šito var ēst. Jā, ja viņi tādā var turēt. Jā, bet vasarā jau visu nestāv tādā. Un izņem no redzes skapja un nav ilgu, ka viņš atlaiž un paliek valkāns. Divus vairāk nē. Šitā strādājas cilvēks. Un tik jā. Divus rācinīšus. Jā. Un cik tev to rācinīšu? Viņa arī jau nogras. Vasar. Pociņi. Rādu laiki, ko? Uh-huh. Sliktu laiki. Sviestu karotē. Pie kaimininas man jāiet tagad ir novembra beigās uz dzimuma dienu. Tā man ir arī ir jāzina, kad es eju ar godu ar puķīt, ar dāvanu un vēl ar pannu rieziku. Tā viņām ir tā. Jā, un es eju ar savu cienestiņu kaimininai aplancīt.
Nu, vajag pasariedīties, ka grib kaut ko darīt, labi pasariedās, tā jau var sariedīt to lietu. Nu, jā. Nu, redzam, tā skatrība tikus pie sava. Pie sava tērpa visa arī. Ko nu, pat esi darinājis? Tērpa arī viss. Pasūtīts. Nu, jā, jā, jā. Nu, ar manu līdzdalību. Jā. Ne jau kas net ir. Un no sākuma, kad es sāku dārboties, tad man iedēva tādu, ko varēja savākt. Tas bija tikt interesants. Var stāstīt? Vēl no padomu laiku. Jā, jā. Un jā, nu jau labi, tu svarku jau pariedīju tā kā bija, bet galvenais bija tā veste, ka es jau tāda laba dūšīga esmu un to vesti, kur dabūsim, nu ko dabūsim, nu nav. Un tad tā veste man bija tik pamaza, ka tas vestes malas man līdz te bija. Un tas rokas man šitā atliekas, ikā man to vestu uzķerba. Un tagad, lai tā, šur tad nevar jau tā iet vaļam vesti. Nu nevar, nu kur tad es tā cieši cilvēkos rādīšos. Tad man bija pāri villaine un mārģene. Un kad viņas tagad ir pāri, te tās vestītes visrotājums ir. Un vidū galvenais te izskaistās sakta, un es ietu. Tās tev bija sākums. Jā, Vai pa pāru gadu benes nenogāju, kamēr uztaisīja to projektu un kamēr mums auda un manu tērpu taisni. Es gribēju, kad ir manu tērpu Ilze vai Novska auda, jā, un tad es taisni ar viņu, ar viņas rokam, un es tagad priecājos, ka man ir Ilzes vai Novskas auds. Materiāls. Bet kāda vēsture? Jā, un viņa arī zina, ka tas ir viņas rociņu mani. Bet tagad runāsim tā. Par to. Nu, tava mamma ir tāda meistara, baltās viesta meistara. Tu arī esi baltās viesta meistara. Jā, es esmu meistars, ēdu dūšīgi. Kādu gatavošanu? Tagad mums ir meistars, un meistara mamma tu nos nevar ņemt, un meistars ir, un tad jau dzīvosim, redzēsim.